dažas labas ziņas. Tātad Ventspils brīvos tā šī gada februārī ir pārklāts par 22% vairāk kravas nekā pirms gada februārī. Nu, pareizi, ka ne brīvos tā, bet brīvos termināļos. Jā, nesauties uz to, ka tur atceraties tik ieviests papildus nodevas brīvos pārbaudēm. Tas, protams, negatīvi ietekmē brīvos darbību. Bet nu, tomēr tas norāda arī uz Latvijas tranzīta koridora to konkurences spēju. Nu, šogad ir plānots brīvos tas infrastruktūrā lielas investīcijas kopā pa 37 miljoniem eiro. Tā skaitā 15 miljonu eiro ir Eiropas Savienības nauda. Nu, tādi lielākie objekti ir 12. Piestātne, pirmā muliņa demontāža, kur bija labs tāds materiāls, Ventas Balsīs šorīt no rīta dzerot, brokas izlasīja. Vot, nu, pirmā muliņa demontāža dos iespēju Baltikola terminālam realizēt otro kārtu. Tad kola termināla darbība parāda, ka arī vides jautājumi tur ir kārtībā atšķirībā no citu no citām ogļu pārkraušas no pie citām piestātnēm. Nu, un varbūt tāds mazāks objektiņš, kas varbūt Ventspilniekiem ir tuvāks un saprotamāks, ir zvejas, vecās zvejas ostas rekonstrukcija. Šobrīd noslēdzas iepirkums, tā kā, nu, es jau kādreiz aicināju, ja gribat nobildēties uz vecās ostas fona, tad steidzaties, jā, drīz nevarēs to izdarīt. Tā. Nu, Olimpiskais centrs informē, ka viņiem ir notikusi pirmā darba sanāksme par šodien, šogad, kā organizēt velo sezonas atklāšanas svētkus. Šie svētki būs 17. Maijā, un, kā atceraties, iepriekš 2012. Gadā piedalījās apmēram 700 ritām braucēji, un pagājušā gadā pēkšņi gandrīz 3000. Un tas, protams, radīja lielu izbrīnu, no kurienes tī daudz velosipēdu Ventspilī saradies, un skaidrs, ka šogad tas pasākums, jā, īpaši tā braucšanas daļa jāorganizē, ir savādāk tā sadalot par kaut kādām grupām, ja, un tā, nu tā kā pie tā strādā, lai, jo tā kā brauc ielaicīgi 3000, tas nav labs stāsts vairs, ja. Tur ir labāki braucēji un švakāki braucēji, un arī tas maršruts jāliek cits maršruts, nevar vairs braukt gar mazbānīti, tāpēc, ka tur ir ļoti šaura tā taka, diezgan tuvu koki, ka tur kāds šou dalībnieks neieskien kādā priedē, un tad varbūt kāds nelaimes. Nu, sekmīgus priekšu virzās ūdensainiecības attīstība Ventspilī. Ventspils pilsēta ir vienīgā, kuras projekts ir atbalstīts tagad kā ceturtā kārta, vienīgā no astoņām pilsētām, kas tur drīkstēja startēt bez Rīgas lielās pilsētas. Neviena pārējā neguva atbalstu, jo projekta nebija sagatavota tā kā pienāks. Nu, tā kā tad mums būs Krievlaukos, ja, tas blīva apdzīvotā tā teritorija, tā būs tad, līdz gada beigām jāsaved viņa mūsdienīgā kārtībā, un tepat pie muzeja, Brīvdabas muzeja, pie kempinga arī tur daži ielu posmi tiks sakārtot, un arī te pievilkts ūdens galvenais jau, ja, protams. Kopā 3,3 km. Tā. 3,3 km ūdens un kanalizācija, bet divi paralēli, jā, jo tur nekā nav. 3,3 km, jā. Sociālais dienest sāk pieņemt pieteikumus par pabalsta saņemšanu uz lieldienām. Tad pabalsta apmērs, mazliet apaļojot, ir 29 eiro. Nu, un mēs plānojam, ka šo pabalstu saņems 8200 pensionāri
un invalīdi. Nu, tur bērni invalīdi arī. Nu, tā kā vajag, lai Ventspilnī paši seko līdz, kad tu varēsi saņemt. Tā. Šodien Briselē ir ieradusies Lielo pilsētu asociācijas delegācija, ko vada asociācijas vadītājs Seska kungs. Delegācijas sastāvā ir pārstāvēta arī Ventspils ar diviem cilvēkiem. Tātad Jānis Vītoliņš, pirmais vietnieks mans, un izpilddirektora vietniece Kristīna Krasovska. Tad mēs esam neapmierināti ar to, kā valdība plāno, kam lielās pilsētas drīkst tērēt un kādā kārtībā drīkst tērēt Eiropas struktūra fondu naudu, periodā no 14. līdz 20. Gadam. Mēs esam pārliecināti, ka valdība savā pozīcijā piesedzas ar Briseli, pie tam nepamatot, ka Briseles prasības nav tādas, kā mums stāsta, ka tās ir Briseles prasības. Un tāpēc šī delegācija brauc uz Briseli un tiksies ar reģionālā ģenerāldirektora vietnieku.